Vēl pirms ziemas sezonas iestāšanās Talsu pilsētā tiek veikti dažādi labiekārtošanas darbi, uzlabojot ne tikai pilsētas vizuālo tēlu. Ne mazums Talsu pilsētas iedzīvotāji ikdienā izmanto gājēju tuneli, kas ved zem Dundagas ielas. Lai tajā nekrātos rudens lietus ūdeņi un pa to varētu pārvietoties, tiek izbūvēts dēļu paaugstinājums un ir sakārtota virsūdens sistēma. Tiek risināts arī tuneļa apgaismošanas jautājums. Vairākas gadus šeit tunelī bija dēļa grīda, kas gadiem ejot ir sapūsi. Un sāk traucēt iedzīvotiem pārvietoties par šo dēļa grīdu, un tad arī pavasarī mēs viņu demontējām. Un tā kā iedzīvotājiem tas ļoti patika, kad šeit tā dēļa grīda ir, lai nav jāstaigā par ūdeņiem un dubļiem, tad arī tik pieņems lēmums, kad mēs šo grīdu atjaunojam, un tad nedēļas laikā šī grīda būs ielikt pa jaunu. Īpaši viņi no iepriekšējās daudz neatšķirsies, bet mēs esam veikuši uzlabojumu šeit apkārt pie virsūdens sistēmas, un tātad šī te lielākā problēma ir šie te virsūdeņi, kas šeit sakrājās un netika novadīt pareizi projām. Tagad šī te problēma arī tika novērsta, un līdz ar to gan šī te grīda, gan arī šī te vieta ilgāk saglabāsies, jo nebūs vai šie te virsūdeņi un šie te dubļi. Šos darbs veic namsaimnieks, un kopējās izmaksas par šo darbu veikšanu ir apmēram 1600 eiro. Daudz noteikti ir pamanījuši sakārtoto gājēju celiņu fabrikas ielā. Tagad tik viens var izbaudīt pastaigu ap Talsu ezeru un ceļu līdz Saules kalnam, nebaidoties paklupt. Šis gājēju celiņš ir daudz gadus nokalpojis, un šeit bija asfalta segums, kurš izdrupis, bedrains bija, un ne viņu varēja sakopt, ne cilvēki varēja labi pārvietoties viegli par šo te celiņu. Un tāpēc domājam, ko tad šeit lai izdara, jo mums jāņem vērā tas, ka šeit ir izstrādās tehniskais projekts. Pašvaldība cerēja uz finanses līdzekļiem no Eiropas Savienības, ja būtu kāda programma, lai šo te fabrikas ielu un šo te gājēju celiņu sakārtot. Bet ņemot vērā to, ka tuvākajā laikā nav paredzēts šādas te iespējas kaut kur startēt uz šādu finansējumu, tad nekas cits neatlika, kad pagaidu variantā sakārtot šo te gāju celiņu, lai cilvēki varētu droši pārvietoties. Tas arī nevienam nav noslēpums, ka šeit notiekās ļoti daudz visādi pasākumi, gan valsts svētki pie koklētāja, gan salūts 18. novembrī, gan dažādi šovi un tirgi un tā tālāk. Tā kā tas bija jāizdara un jāsakārto. Arī šis te finansējums, kas ir šajā tehniskajā projektā, ir vairāk miljonu liels apjoma ziņā, un tā tad arī pašvaldībai nav šāda finanses līdzekļa, lai uzsāk šo te tehniskā projekta realizāciju. Un tāpēc arī sakārtojām šo te celiņu. Šos te darbus veica SIA Talce, un asfalta seguma uzklāšana, kas ir apmēram 4 cm viezumā, izmaksāja ap 10 tūkstošiem eiro. Kā viens no pilsētas simboliem noteikti ir pilskalns, kuru apvīd dažādas leģendas un no kura pavers brīnišķīgs skats uz Talsu vecpilsētu. Arī šis objekts ir ticis sakārtots un tiek plānot tā tālāk labiekārtošana. Šos darbus veica SIA janvāri. Tad visu vasaru intensīvi mēs strādājam pie pilsētas labiekārtošanas darbiem. Un viens no pēdējiem objektiem, kas bija jāsakārto, ir Talsu pilskalns. Tad šie te visi labiekārtošanas darbi bija vērsti uz to, kad šīs te vietas visas bija aizaugušas ar atvasēm, kas vairāk gadu garumā netika tā kā izzāģētas, un līdz ar to šo te visu kopējo ainavu bojāja. Tātad mēs esam daudzās vietās šajā vasarā šos te darbus veikuši, un arī, kā jūs redzat, šeit pilskalnā šie darbi ir pabeigti, un tātad šis pilskalns līdz ar to iegūs savu labāku skatu, un arī, ja mēs uziet augšā pilskalnā, tad redzētu, ka tur bija tādas vietas, kur varējām skatīties uz Talsu ezeru un uz Talsu, teiksim, panorāmu, tad tās vietas bija aizauguša krūmiem, vienkārši aizauguša, un tātad nebija iespēja no pilskalnas virsmas redzēt šo te skaisto ainavu, un tātad tas viss ir novērsts, un tātad cerams, ka
iedzīvotājiem patiks un daudz vairāk izmantos šo pilskalnu, lai apskatītu Talsu. Tāpat tiek labiekārtoti notekūdeņu grāvi visā pilsētā, lai ūdens nenonāktu iedzīvotāju sētās un māju pagalmos. Grāvi labiekārtošanas darbus veic SIA Talsu ūdens. Talsu pilsētā līdz ziemas sezonai tiks veikti vēl dažādi labiekārtošanas darbi. Baiba Denberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.